Labrīt, labdien, labvakar. Lai kur jūs arī būtu un ko jūs tagad darītu, esat sveicināti atpakaļ podkastā Viesistaba. Kas tad ir podkasts Viesistaba? Tas ir projekts, platforma, kurā runājam par cilvēkiem, par personībām, par dvēseli, kas ir ieradies šeit, uz šīs zemes, lai pilnveidotos, attīstītos, gūtu ko jaunu, pierādītu kaut ko un visā citādi labi pavadīt laiku. Projekts no cilvēku cilvēkiem, mums ir viss visādi, viss dažādākie cilvēki bijuši un vēl arī plānā ir, bet šodien pie mums ir viesistabā ieradies kāds cilvēks, viesis, kurš pats vairāk varēs pastāstīt par sevi, kas tad viņš ir un ko tad viņš dara, ko viņš dara šeit, ar ko viņš pilnveidojās, ar ko viņš pelna maizīti un visādi citādi, kā pavada šo te dzīvi. Šodien mēs esam stabilā simts, savu veidu viesistabā, kādā no dzīvokļiem, kur ir pieejami arī no iegādāšanās, ar kuras var iegādāties. Un tad nu vairāk par pašu viesi. Ar mums šovakar ir Markus Riva. Čau, Markus! Sveiks! Tu ļoti sen neesi redzēts, bet tā, ka tiešām neesi sen redzēts. Jā, kaut kā mazliet pietālāk Kristofer Kolumba. Bišiņ pabraukai apkārt. Jā, atklāja Ameriku no jauna? Katru reizi atklāja kaut ko jaunu Amerikā, un pirms tam mēnesi bija vēl Krievijā, Maskavā, līdz ar to vesels 4 mēneši bija projām, tagad esmu atpakaļ, vasara pilnā plaukumā. Īstajā brīdī es atbrauc atpakaļ? Nu, vienmēr jau ir īstais brīdis, man liekas. Arī taisnība ļoti pareizi, ļoti pareizi. Nekad nav īstais brīdis, tas ir jautājums. Arī jā. Jā, tas ir tā kā, kā tu pats izveido to brīžu situāciju? Tieši tā. Kurš brīdis var būt īstais brīdis? Un nekad nav par vēlu. Bet forši redzēt tev tiešām atpakaļ. Paldies, apusē. Nevis tikai ekrānā, otru pusē, bet normāli, fiziski. Dzīvē, jā. Vai ne? Kā tev tā sanāca aizbraukt projām? Kas par iemeslu? Tāpatās izveidina galvu vai... Sākumā man sanāca aizbraukt uz Maskavu. Februāra mēnesī, uz veselu mēnesi aizbraucis uz vienu televīzijas projektu Maskavā. Un tas nāca kā tāds saules stariņš manā drūmajā ikdienā, kas saistās, protams, ar visu pandēmiju un decembru un janvāru un visiem tumšiem mēnešiem un to, ka ir diezgan sarežģīta dzīve bijusi līdz tam. Un man piedāvāja piedalīties šeit televīzijas projektā un es, protams, daudz nedomāju. Pēc pāris dienām jau biju Maskavā un piedalījos šīta televīzijas šova filmēšanā un veselu mēnesi tur uzturējos, kamēr notika šīs te filmēšanas un, protams, vēl citas darīšanas saistībā ar darbu un kad nāca jau beigas šim te projektam un arī beigas manam vīzes datumam pasē, tad sāk domāt par to, kā tikt atpakaļ uz Rīgu, jo šajā te pandēmijas laikā arī diezgan sarežģīti bija tikt gan uz Maskavu, gan atpakaļ uz Rīgu, līdz ar to es meklēju to labāko iespēju, un tad man uzrakstīja draugu no Amerikas un teica, nu, varbūt tev labāk braukt ir uz Ameriku, un tā piekdienas vakarā es nopirku biļeti, kas bija lētāk tajā brīdī nekā atbraukt man uz Rīgu, jo nebija tiešo reisu no Rīgas uz Maskavu, tie pārlidojumi bija ļoti sarežģīti, ilgi, dārgi, man vienkāršāk bija aizlidot uz Los Angeles nekā aizbraukt mājās. Un tad es, protams, šaubījos domāju par to, vai tas būs pareizi tagad braukt. Tomēr jānes kaut kāda sociālā atbildība un jārāda piemērs, bet beigās es tomēr pieņēmu šo te lēmumu. Es domāju, labāko šī gada lēmumu aizbraukt uz Ameriku un restartēties, iegūt jaunu enerģiju, jo pēdējā gada notikumi, es domāju, ne tikai man, bet ļoti daudziem cilvēkiem ir izsūkuši daudz spēku, enerģiju un emocijas, līdz ar to ir kaut kā mums jārestartēs. Un tas iespējams nāca, varbūt jau apzināti no kaut kurienas augstākas vietas un aizsūtīja man uz Ameriku un padzīvojas tur, ieguva jaunu enerģiju, emocijas, piedzīvojums un tagad esmu priecīgs būt atpakaļ Latvijā. Es atpakaļ ar pilniem spēkiem? Jā! Ko mēs varam sagaidīt no tevis? Ar šo enerģiju, kas tevi ir? Protams, Latvijā šobrīd vēl ir diezgan arī, tā teikt, lēni. Notiek lietas, un ne tikai Latvijā, protams, visā pasaulē.
Līdz ar to vēl pamazām viss ieskriens, bet paldies Dievam arī X-Faktor 4. Sezona būs rudenī skatām televīzijas ekrānos, pie kuras mēs sākam jau darbu šobrīd un arī kādi citi televīzijas projekti, mūzikas projekti, protams, un kulinārijas projektu un visu lietu, kuras... Plašu profilu speciālistu, tev es klausies. Dari visu, ko māki, dari arī to, ko nemāki, es mācies. Es nevarētu teikt, ka es visu māku, bet man patīk mācīties, man patīk izzināt, man patīk jauni aicinājumi un jauni piedzīvojumi, līdz ar to vajag viņos mesties iekšā un darīt un atklāt gan sev, gan jaunas lietas. Runājot par kulināriju, banānu maizi. Es aizmirsu uzsept. Iedod. Nekas, gan jau nākamā reize. Bet atceros, ļoti labi bija, tiešām ļoti labi bija. Jā, paldies. Visu cieņu. Tev ir jauna dziesma iznākus. Es visu laiku izdodu kaut ko jaunu, un iespējams, ka kāds cilvēks klausīsies šo te epizodu. Varbūt tev jau pēc kāda laika jauns. Būs, varbūt kaut kas atkal jauns. Bet, jā, es turpinu strādāt pie muzikālā materiāla gan latvijas, gan krieva valodā, gan angļu valodā. Līdz ar to tas mūzikas radīšanas process. Manā dzīvē, protams, ir vissvarīgākais, man visvairāk patīk rakstīt mūziku, producēt mūziku, un tad tās pārējās lietas ir arī, kas man piepild, kas dar mani... Tu pats arī raksti? Pats rakstu arī mūziku, visu, producēju, ne tā, ka 100% visu, bet lielākoties es rakstu mūziku pats, un tas ir tas super maģiskais brīdis, kad tev atnāk iedvesmu, tu izdomā... konceptu, mūziku, vārdus, tekstu, melodiju un vispārējo. Un tas viss vienkārši aiziet savu ceļu. Nu, kā kur reiz, bet tas ir tas foršais periods. Tas tev tā nāk dabīgi, viegli vai tev ir jāpiespiežās? Kā ir ar to mūzu? Viņi nav visu laiku, protams, bet ir brīži, kad viņi nāk ļoti dabīgi. Teiksim, pirms gada, tieši pirms gada, kad sākās šis Covid un marts, aprīls bija tie pirmie nezināmie mēneši, kas tad būs, nu gan jau kad drīz pāries, un tad maijā kaut kā atvērās, nezinu, visādas čakras un enerģijas, un tad... Viss sastājās tā kā jāstājās, jā, un... čakras tieši tā, un viss un išāva. Un bez mazāk katru dienu sarakstīju kādu dziesmu, nu tas nenozīmē, ka es sarakstīju un ierakstīju studijā tādu pilnu gatavu dziesmu, bet šis te karkas un teksts melodija, kas ir, nu, kāds dziesmas būtība, tas viss radās bez mazāk katru dienu. Bet tas bija tāds periods uz mēnesi, un pēc tam jau... Pēc tam bija jābauda Krievija, jābauda Amerika, jābauda Hawaii. Jā. Un kur tik tu vēl nebija bijis? Bet jā, par to mēs vēl tas... pieķersimies nedaudz vēlāk. Jautājums, kāpēc Markus Riva? Tādēļ, ka mana īstā identitāte Miķēls Ļaks, tas ir pirmkārt neskatuvisks vārds, un ir bijuši līdz tam bērnībā, kad es arī piedalījos visādos dziedāšanas konkursos un pasākumos, tad vienmēr ar to bija problēmas, un es sapratu, ka skatuves cilvēkiem, tas ir kā brands, kuru tu pēc tam pārdod, kur tu strādā, kur tu iepako. Protams, tas nāk no manis, un tas nav kaut kāds cits cilvēks, bet vienalga tas ir kaut kas... Tam ir apakšā kaut kāds izskaidrojums, kāpēc tieši Markus un kāpēc tieši Riva, vai vienkārši smuki skanēja? Labi skanēja tajā brīdī, un mūs... Patīk, ka tu tā sasmaidījies. Tādēļ, ka es vienmēr vajadzēju, es domāju, tā ir man tāda kaut kāda PR kļūda, ko varbūt vajadzēju jau sākumā izdomāt baigo leģendu, kāpēc tas ir tā, bet teiksim, nu, Lady Gaga, man liekas, tad nav apakšā kaut kāda baigā filozofija. Ļoti iespējams. Tas ir daudz cilvēkiem. Vieglāk atcerēties šos te pseidonības, nekā viņu īstos vārdus, un tā ir tāda normāla prakse visā pasaules šoubiznesā, un tas savā ziņā arī ir tāds mazliet alter ego, jo Miķels varbūt viņš ir tāds mierīgāks un piezemētāks. Un Rīva ir tas trakais, kurš skrien un dara, un vispārējo laikā pa skatuvu. Iespējams, jo bērnībā es biju diezgan tāds mierīgs, nosvērts. Arī šobrīd es tāds esmu, bet tas Markus, tas alter ego, man iedod kaut kādu, varbūt, iespējams, lielāku pārliecību daudzās situācijās par sevi. Ļoti iespējams tieši tā, jā. Bet esmu ļoti saudzis ar to, un man patīk šis te skatuvs vārds, un
Tas man ir kā otrais vārds. Tu bieži piemini bērnību. Kas tu gribēji būt, kad tu biji bērnībā? Mūziķis. Uzreiz zināju, 100% viss, esmu mūziķis. Tas ir ļoti dīvaini, neizskaidrojami, jo parasti bērnībā visi grib kļūt par kaut ko, par kosmonautiem vai klasika. Vai dakteriem vai, nezinu, automehāniķiem. Vai tas ir drīzāk tas, ko sabiedrība gribētu, lai viņi kļūst vai teicu, mamma gribētu, lai viņi kļūst. Klasika vienkārši. Bet man bija tā, ka es jau 3 gados no vienas krāsnes tā šībers, vai kā viņi sauc to koķīt. Aizsēju striķīt līdz kaut kādam otram pieturs punktam, uzlika palagu, un tas bija mans priekškars un nomi taisīt teātri. Spēlēju visādas instrumentus un pārdevu pat biļetes kaimiņiem. Iedomājies, cik forši īstenībā, ka tu jau 3 gados kaut ko tādu jau izspēlēji ar sevi. Un tur tā lieta, ka jau 5 gadu vecumā maniem brālēniem bija videokamera. Okay. Un es zināju, ka viņi brauks ciemos un ka viņi noteikti paņems līdz to videokameru. Jo, nu, mūsu ģimenē nebija videokameras, un es paņemu tajās dzeltenajās padomu laiku līniju burtnīcās, es sazīmēju scenārijus, tiemēr 5 gadu vecumā, es nezinu, Come no kurienes, on, tad, bet tā bija kaut kāda šausma filma. Bet tik un tā, iedomājies, ka kreativitāte tādā bērnā iekšā ir. Un tieši tāpēc es domāju, ka tas man vienmēr ir bijis tā ļoti naturāli, nav tā, ka es, nezinu, pabeidzu vidusskolu un tagad domāju, nu, ko tad lai es tagad daru. Man vienmēr ir bijis tas, ka tā mūzika skatu ir vienmēr kaut kā tik ļoti bijis mans un pilnīgi nepiespiest. Protams, tajos skolas laikos, kad kaut kādā 4. 5. klasē, kad tev vasarā ir jāspēlē etīdes un jāmācās gammas, kamēr citā ārā spēlē Kazaks Razbojņiks, tad protams, tu raud pie tām klavierēm. bet pēc tam tu ļoti novērtē to visu, ka tev ir bijusi šita muzikālā izglītība un ka tev arī vecāki ir palīdzējuši ieiet tajā ceļā. Šis īsmā vēl viens jautājums man bija par to, ka tikko tu pieminēji muzikālā izglītība, jo mūsdienās ļoti daudz mūziķiem nav nemaz akadēmiska aizmugura. Tev ir? Man ir. Es pabeidzu Rīgas domu koru skolu, iestājos pusgadu Latvijas mūzikas akadēmijā, bet tur jau es sapratu, ka šī te izvēlētā fakultāte, kurā es iestājos, tā bija kordirģēšana, ka tas nebūs mans, jo man vienmēr vairāk vilinājusi ir tieši show business, saskatu un popmūzika un mūsdienu mūzika. Līdz ar to es neredzēju sevi dziesmu svēkos priekšā, kas tur būtu vēņas dirģējuši visiem kopā. Un kaut gan man ļoti kora kultūra vienmēr ir bijusi tu un pats daudz dziedājis korī un mācījies to. Un joprojām es apmeklēju arī šāds te kultūras pasākumus. Ne šobrīd, jo tāda nenotiek. bet kopumā klasiskā mūzika tā man vienmēr ir ļoti tuva, bet pats es vienmēr es jūtos kā zivs ūdenī šo biznesā, izklaides industrijā un man tas ļoti tiešām patīk. Ko tu darīti, ja rītā pamostos un nebūtu mūzika? Man pat ir atbildi. Tas nav reāli. Man ir tas nav reāli. Bet man ir atbildi, bet es neteikšu. Pasaki tu pirmais. Izgudrot mūziku, izgudrot kaut kādu savu veidu pieeju. Jā, starp citu, diezgan daudzi, no tev es to pārtraucu, diezgan daudzi mākslinieki, kad viņi aug, viņi tā kā viens no viņu mērķiem vai plāniem ir izveidot kaut kādu savu nozari mākslā, kaut kādu savu pieeju, nu no sērijas Andy's Warhols, jā. Kurš īstenībā neko jau neizdomāja pa lielam. Tev arī ir kaut kāda iekšā tāda sajūta, ka tu varētu uztaisīt kaut kādu savu jaunu mūzikas žandru, izdomāt? Par žandru ne, bet ir bijušas bieži tādas situācijas, kad es esmu kaut ko izdomājis savā galvā, ne no kā konkrēti neiespaidojoties, un tad pēkšņi tu redzi, hops, to lietu izdara kāds Amerikas top mākslinieks. Un tāds, ok, žāk, ka es neesmu piedzimis Amerikā, vai man nav bijuši vairāk finansu avotu, lai es to realizētu. Bet, man liekas, māksla jau vienmēr iet uz rīņķi un visi viens no otra iespaidojas. Un kas jau, man liekas, ir labi, jo mākslā bez iedvesmas, bez mūzes, bez iespaidošanās jau nekas neradītos. Jo vienalga, kāds cilvēks jau šo te mākslu rada caur to savu ķermeni, caur savu prizmu, caur savām domām. Jā, tieši tā, katram mākslā arī ir kaut kas citādāk. Jā, ne visiem ir vienādi.
Tieši tā. Mēs saucam kaut kādā, labelojam, saucam kaut kā vienā. Tieši tā, viņi ir tik ļoti subjektīvi, kas arī vienam patīk, otram nepatīk, mm-hmm. līdz ar to. Tā ir tā pošā brīvība darīt un vēl jau vairāk mūsdienās, kad tev nav jāuztraucās par cenzūru tādos lielos apmēros. Un man arī nav bijis nekad mērķis rakstīt politiskas dziesmas vai kaut kādu super specifisku propagandu. Te respektīvi nauda tev nevada? Nē. Es gribētu, lai man būtu vairāk naudas. Nē, tas loģiski, jā, bet tu nebūsi tas, kurš tā kā tas mākslinieks, kurš tagad, okay, nu, piemēram, tā kā, diemžēl, slikts piemērs ir Timotijs. Jā. Kurš ar Putinu sadarbojās un propagandē to, ko vajag propagandē dziesmās. Nē, es absolūti neesmu gatavs to darīt un man liekas, no sērijas nauda nesmird, bet ir kaut kāds vērtības, zem ir apaļa. Jā, tas arī tas saistībā ne tikai varbūt ar mūziku, bet arī... Ar visu pilnībā, pilnīgi ar visu, ja ko. No brīža, kad mēs sākam elpot un pamostamies. Ja. Mm. Kas kaut kur dziļi būtībā ir Markus Riva, tas mītēts? Nu, tas ir tas mazais mākslinieks, kurš gatavs salauzt. Nē, salauztīs ne, bet uzkāp kalnos un aplidot visu pasauli kosmos kuģī. Izskatīt, piedzīvot. Izskatīt, piedzīvot adventūras. Tāds. Amerikas atbraucis, tagad runās visādus amerikāņu vārdus. Droši. Tas piedzīvojuma meklētājs man vienmēr patīk sevi salaust un iet kaut kur tālāk mesties iekšā nezināmajā, jo tas rada to izaugsmi. Jā, ka tu speri soli tajā alā, kurā tev bēl ieiet, tur tā izaugsme arī ir. Ir tev kāds stāsts tāds precīs, ko tu reiz atceries dzīvē, kad paldies Dievam, es tur iegāju, lai man bija ļoti baili, paldies Dievam, es dzīvē iegāju tajā vietā, tajā alā, kas ir, protams, šeit metafora, un viss mainījās. Viens no tiem punktiem, protams, ir piedalīšanās televīzijas šovā Krievijā, Hačuka Miladze, kas notika pirms kādiem 6-7 gadiem. Mums arī sēdēja mājās Rīgas centrā un bija viss kaut kādas lietas izdarītas Latvijā un bija tā nesaprašana, ko darīt tālāk vai palikt šeit pat uz vietas vai varbūt braukt kaut kur Eiropā laimi meklēt. Un tad pavisam nejauši es ieraudzīju šo te casting pieteikumu Krievijas televīzijas šovam, kurā meklēja puišus priekš boysbanda un es tā padomu, nu, kā jā, es krievu valodu nezinu, kā tur būs, es aizbraukšu tur un kā tur būs. Tu gribi teikt, ka tu iemācies krievu valodu tikai plus mīnus kaut 6 gadus atpakaļ, ka tu brauc uz turienu? Tīri teoretiski, jā, ja neskaito zemapziņā iemācīt to krievu valodu, ka tu skatījies ar vecmāmiņu 6 gadu vecumā, bagāti arī rauda. Ā, ok. Nu, esmu no Sabils, bet es par to esmu domājis, jo Sabilē man īsti nebija cilvēki, ar kuriem runāt krievu valodā, bet es ticu, jā. Bet tas nē, bija tas no laiks, Sabilē, bet es ticu, jā. Jā, tas bija tas laiks, kad televīzijā parādījās visādi meksikāņu seriāli, un, protams, to ar vecmāmiņu 5:00 vakarā ieslēdz LNT un skatījies bagāti arī raudu un viss kaut kāds pārējais, un tu jau bērns, nu, tā kā, varbūt nesaprot, bet tu klausies to valodu un kaut kur zemapziņā viņa bija iesēdusies, un tad skolas laikā es vienu gadu tā ļoti minimāli mācījos krievu valodu, bet tā bija burtu un rakstīšanas iepazīšana, mm-hmm. bet tas arī viss, un tad es īsti viņu nepielietoju, un tad aizbraucot uz Krievijas šo šovu, es ielēcu tiešām nezināmā vidē cilvēks, kurš tu es redzēju tikai televīzija ekrānos un nezinot šo te valodu, un tas bija viens no tādiem dzīves pagriezienu punktiem un gan saistībā ar šo te valodu, gan ieiet kaut kādā vispār citā okeānā un tas likās tāds ļoti nereāls periods, bet esmu ļoti priecīgs, ka es saņēmos un izdarīju, jo tajā brīdī es arī domāju, nu jā, bet ko tad es? Es taču to nevaru un tas nav man un man ir tādas nepilnības, gan valodas barjera, gan viss kaut kas cits. Līdz ar to tas bija tāds ļoti nozīmīgs lauziens manā dzīvē. Es ticu, jā, es varu iedomāties, kad aizbrauc. It īpaši vēl to sajūta iekšā ir, kad ko tad es jau maziņš, es jau no Latvijas. Ko tad mēs tur? Jā, kas tad? Tur jau viss ir politika, tur jau viss ir sagrupēts, sataisīts, es jau tur neko. Bazēs aizbrauc un... Bet tā ir ar daudzām lietām, un tas, nezinu,
grūti, jā, protams, pašam spriest par savu raksturu, bet nu, kaut kā 34 gadus dzīvoja tos savu iekšēju es un kaut ko laikam zinu par sevi un es bieži arī daudz kur eju un zinu, ka varbūt kaut kas var nesanākt un ir tā neziņa par to, kā tur būs vai, protams, tu vari aplausties un tā, bet es, man patīk ļoti tas salīdzinājums ar mazu bērnu, kurš mācās staigāt un pēc pirmās reizes, kad viņš nokrīt uz zemes, viņš jau neapsēž stūrī un saka, nē, es to nedarīšu. Viņš vienkārši iet un dara, un kamēr sanāk, kamēr izdodas. Šis ir ļoti labs salīdzinājums, to piekrīt. Atvaino, es domāju, drīzāk varbūt tas vēl ir ar to, ka viņš nezin nemaz, ka viņš varētu padoties. Tieši tā, jo viņš nesaprot to nemaz. Mēs to iemācāmies ar laiku, ar to, ka mēs varam padoties un ar šiem te cilvēku viedokļiem un domām par to, ko tad cilvēki par mums teiks. Un, protams, arī esmu cilvēks un es arī bieži pakļaujos varbūt kaut kādai šādai te ietekmē, bet tajos brīžos cenšos kaut kā sevi salaust un iet un krist un izdobs. Nu, bet tas tieši tā, nu, zem ādas mums visiem tiek. Agrāk vai vēlāk tiek jautājums, vai mēs turpinam laistīt to sēklu, kur mums iesēja, tas ir jautājums. Tas tāpat tās, kā salaustam pa dzīvu būt, tas ir tikai vienīgi normāli jautājums, vai tu paliec. Tā ir tava izvēle. Tieši tā. Tas, ka tev dzīvi salauzīs, tas ir skaidrs. Absolūti. Tā vienkārši notiek. Jautājums, vai tu paliksi salausts. Tā jau ir tava izvēle, nevis dzīves. Bet apkārt tie cilvēki vienmēr runās. Un īstenībā vien labi ir, ka viņi runā. Tas, no jā. Tas ir viskārtībā. Tu tici Dievam? Es ticu, ka tur ir kaut kāds augstāks spēks. Nē, es kristīts, tā ir fiziski baznīcā neesmu. Bet, un es baznīcu arī ļoti bieži neeju. Šatad pārsaļas gadā aizēju. Bet es ticu, ka ir kaut kāds šis tas spēks. Un arī pats to esmu piedzīvojis tik daudz reizes uz savas ādas, ka nu ir kaut kāds, vai tas ir kosmos, vai noslēpums, vai Dievs. Nu, kaut kas augstāks, jā, roka, kas radīja visu. Kaut kas tāds ir, un man tik bieži tiešām ir bijuši šīs situācijas, ka tu esi vizualizējis vai aizdomājies, un vai arī kaut kādas grūtās situācijas tiešām tur kaut kas pavaras, vienkārši tik negaidīti, pozitīvi, ka tu tici, ka, nu, jā, Dievs to stāv klāt. Baigi interesanti. Un tāpēc varbūt es arī ļoti bieži dzīvoju ar šo te apziņu, ka viss būs labi un bez cīņas nav uzvaras un kā tur vēl visādi šie tie quote, kurus var parakstīt zem Instagram bildēm. Bet tā ir taisnība. Tā ir taisnība. Bet tā ir tiešām taisnība. Tev ir jākrīt, lai celtos, lai celtos un katru reizi tu piecelies augstāk. Tas ir tā kā pulksnes ar to pendeli saucamo. Tieši jo tā. Vairāk viņš sit uz vienu pusi, jo vairāk tālāk viņš aizsitīs uz otru, un tāds, diemžēl, ir, es arī var tikai vienīgi tam piekrist. Kas ir tavs vērtības? Mans vērtības ir labsirdība, ko es ļoti augstu vērtēju arī cilvēkos. Man patīk laimi cilvēku un cilvēki ar labiem nodomiem un ar labu enerģiju. Un tas laikam ir tas, ko es pats sevī cenšos uzturēt un tas, ko es ļoti novērtēju arī. No tevis nāk laba enerģija, tas gan. Tu esi ļoti gaiši tāds pozitīvs. Paldies. To var vienmēr just, jā, ka tu nesi līdzi tādu vieglumu. Ar tevi baigi viegli ir. Arī kaut vai tagad runāt ir tik viegli. Es pat nesagatavoju jautājumus. Nu, visiem mums būs vienkārši diskusija no sērijas, un mēs vienkārši diskutēsim kā vienmēr. Bet forši. Tu kļūdies? Protams, tik daudz, un pat arī publiski kļūdos. Un tāpat ir manā dzīvē bijuši daudz publiskas. Negribu teikt, ka tas ir neveiksmes, bet tas ir mācības varbūt pašam priekš sevis. Un ir cilvēki, kas to uztver kā neveiksme un kā kļūdas, bet no kļūdām mācās atkārtējies banālais tekstiņš, bet ļoti pareizs atkal. Tieši tā, nu, jo mēs varam arī kļūdīties kaut vai 10 reizes, bet tajā 11. reizē mēs varbūt kaut ko iemācīsimies no šīm kļūdām. Līdz ar to tas ir tāds sāpīgs process, bet ar laiku tu to ļoti novērtē un saproti, kāpēc kaut kas tā ir noticis, lai dzīvē notika kaut kas daudz augstāks un labāks. Kas notiek ar CrossFit? CrossFit viss notiek, šorīt biju.
esmu atgriezies un tas arī ir tāds, es tieši šodien arī taisīju vienu no tiem vodiem un viņš bija, protams, sarežģīts un ir tie brīži, kad tu domā, nu, priekš kam es to taisu un es varētu tagad pabeigt, pat nepabeigt un vienkārši izstāties un tas ir arī tāds gan fizisks pārbaudījums tev, gan arī mentāli, tu norūdi sevi, tu nodrasē sevi tādā ziņā, ka nevajag padoties pie tām pašām neveiksmēm un grūtībām. Jo cilvēki bieži, tad, kad ir grūti, tad viņi padodās, parādās slinkums, vairs neko negribas. Un tas attiecināms kaut vai uz to pašu sportošanu, kad janvārī cilvēki nopērk šos te abonements un pēc divām nedēļām jau vairs neiet ne uz sporta klubu un tāda ilgtermiņa piesaista un ilgtermiņa darbs, tas daudziem cilvēkiem viss grib ātrus rezultātus, ne tikai runāt par sportu, protams, lai visi notiek uz sitienu. Arī es gribu ļoti bieži ļoti ātrus rezultātus, bet crossfitā tā ir tāda vieta, kas ir, kurā tu salauz sevi un tas iedod tādu foršu disciplīnu tev. Un man ļoti motivē arī tie mani sporta biedri, kuri es ar crossfit sāku nodarboties tieši pirms gada, jūnija sākumā, un es vienmēr to biju gribējis darīt, bet vienmēr kaut kā nebija saņēmies, bija visāds atruns, nav laika, nav pa ceļām, kā tad būs, es to nevaru, bet beigās aizgāju un sāku to darīt, un mums ir izveidojis ar tādu ļoti foršu komūnu ar cilvēkiem un ar tik spēcīgiem cilvēkiem, gan puišiem, gan meitenēm, kas nāk ar crossfit, un es savā ziņā biju iemests tāds kā kaķēns vilku barā, un tev nav izvēles, tev jātur līdzi, un tas arī tāds ļoti labs motivācijas avots man pašam tādā, nu, fiziskā ziņā darīt, un ja viņi var, tad arī es varu. Tu vienmēr esi nodarbojies ar sportu, vai tev tagad šis ir kaut kāds tāds īpašs brīdis, tas crossfits? Ar sportu esmu nodarbojies vienmēr, tas ir vienmēr, kad sākās, nezinu, kaut kāda pilngadīgā dzīve no kādiem 18 gadiem, bet skolas laikā es biju ļoti nesportisks un apaļīgs un tad super dievs kā skelets un es biju... Es izdzīvoju visas čautnes. Visas čautnes, jā, un tāpēc esmu priecīgs, ka tas man motivē un esmu priecīgs, ka tas mani relaksē, padara stiprāku, gan mentāli, gan fiziski, jā, un tāpēc ļoti priecīgs. Un mazliet žēl, protams, ka bērnībā es varbūt nebiju tik sportisks, un man... Ļauj cilvēkiem tik starp tajā vietā, kas ir starp ausīm, jā? Nu, apmēram, un futbola stundās es biju sapaļīgais, un man ielika vārtos. Kaut gan varbūt man arī gribējās tur skriet un spēlēt aizsardzībā, bet ielika vārtos, jo, nu, jūs tas nevarīgais, jā. Sit pieci, man ir bijusi tāda pati bērnība jaunība. Es arī esmu bijis apaļīgais, nesportiskais no sērijas, tur jāliek arī vārtos un tā tālāk. Es atceros, ka es nevarēju noskrēt 4 stadiona aplis, kas ir 1600 metri. Pilnīgi tas pats, un man liekas tagad 1,6 kilometri, vienkārši liekas, nu tas tā kā. Cik liels distants tu tagad skrienu, un tas jau ir... Pat varbūt tā ir labāk, jo negribu nevienu konkrēti apvainot, bet bieži šīs lomas pamainās. Un tā ir, un tūdās mēs pēc pauzes paturpināsim, kāpēc tas notiek. Paturpinot par to sportu, ko mēs iesākām pirms pauzes. Šī ir viena lieta, par ko es esmu runājis ar draugiem un cilvēkiem. Man arī ļoti daudz atbild pēc tam uz tiem storijiem, kur daudz skrien visu kaut ko, kad vāves, tik foršas arī tā grib un tā tālāk. Man liekas, ka cilvēki īsti nesaprot to, kas aizmugrēs aiz visu tā ir. Nu, īstenībā jau tas ir īsti, nu, tāds karš pašam ar sevi. Tā ir sava veida kaut kur aizmukšana no sevis. Sevis nemīlēšana tā ir noteikti, jā. Jo tev patīk līdz sev spriedzē un tev patīk to darīt pāri. Tiešām, es skrienot pusmaratonu jūtos labi, jo man nav viegli. Maratons tas ir vispār kaut kas pilnīgi cits. Ka respektīvi tajos 2000 kilometros, kas gadā tiek noskrieti, tur īstenībā iekšā ir ļoti daudz kaut kādi kompleksi.
tajā iekšā ir necieņa pret sevi īstenībā. Nu tāds, tev visu laiku vajag kaut ko ārēji sasniegt, lai tu būtu lepns par sevi, lai tu varētu skatīties spoguli un domāt, ej, vai šito čalu pieņem īstenībā. Zinkā, ka cilvēks skatās, viņam liekas, ej, nost, tik krūti gaupšanai pastāvies, tu tur šitā un tā es arī tā gribu. Bet tad jautājums, kāpēc viņi to grib? Varbūt viņi grib tāpēc, ka viņi varētu ielikt, viņi arī to var, vai tāpēc, ka viņi grib vienkārši tā kā kaut ko sasniegt vienreiz un viss. Bet īstenībā tur aizmugurē ir baigā cena tam visam. Nu jā, tāpēc man patīk sports un es ar to nodarbojos tiešām ļoti regulāri, tādēļ, ka tas ir tāds ilgtermiņa process. Ilgtermiņa darbs ar sevi, un tas pats, ko es pieminēju arī par to crossfitu un sevis salaušanu un arī citās sporta jomās. Esmu to laiku ar boksu nodarbojies kādu laiku un gājis regulāri peldēt, un kādreiz arī ļoti daudz skrēju, šobrīd arī skrien, bet ne tik daudz varbūt. Un kaut kādas citas jomas un jogu, un, jo man liekas, tas fiziskais un mentālais tas ir tik ļoti tuvu, un daudz cilvēki neapzinās to, kāda tam ir tāda svarīga un ļoti būtiska, ļoti būtiska, vitāla nozīme. Jo mēs tik ļoti daudz piegružojam sevi ar gan ar informāciju, gan ar pārtikas lietām, kuras mums iebaro, un tie kārdinājumi, kuri mums ir visu laiku apkārt. Un es nerunāju par to, ka mēs apēdīsim čipsus un tad mēs kļūsim resni. Bet es runāju vairāk par to, ka vai šie te čipsi padarīs mūsu organismu un mūsu organismu šūnas labākas. Un līdz ar to gan veids, kā es cenšos dzīvot. Un es nesaku, ka tā ir pareizi. Tieši tā, protams, nav pareizi un nepareizi. Skaidrs, ka garīgais sako fiziskajam un fiziskais sako garīgam. Tā, ka tāda ķēda, nu, bez tās nevar. Un, tieši tā, un katram ir šis tas savs redzējums, un ja tās redzējuma grupas ir daudz dažādas. Viena redz, ka viņu muskuļu uzaugs ar čipsiem uz dīvāna, bet citi iegulda tajā lielu darbu. Bet savukārt ir cilvēki, kuri domā, ka mēs tik tiešām to darām, lai varētu uztaisīt selfiju spogulī un parādīt savu sešpaku, bet arī tas nav tas. Varbūt tam ir kaut kāda zemapziņa, protams, mēs visi esam cilvēki, un arī šis te dzīvnieciskais instinkts, viņš kaut kur tajā visā ir, bet arī tas, ka šī te sevis salaušana, man liekas, ka tas nav ļoti sadomasohistiski. Nē, tas ir normāli, tieši tā. Tas ir normāli, tieši tā. Nu, dzīve būtu ļoti garlaicīga, ja mums viss ietu glūdi. Protams, un tā nebūtu dzīve. Un man liekas, tās viss foršākās lietas dzīvē notiek tajos brīžos, kad mēs salaužam sevi. Un pavisam kaut kā, nezinu, likumsakarīgi braucot uz šeien, man telefona playlistē ieslēdzās Vitnijas Jūsonas dziesmā I didn't know my own strength. Es nezināju savu spēku. Man liekas, ļoti daudz cilvēki neapzinās to savu spēku, kāds viņos iekšā ir, un viņi ir kaut kā, nezinu, savažoti dzīves apstākļos, iedomātos dzīves apstākļos par to, ka viņi strādā varbūt konkrētā profesijā vai viņu ēdienu paradumi ir tādi, bet mēs to varam vienā brīdī izmainīt, un es savukārt, kaut vai par sevi runāju, es pirms pusotru gadu pievērsos šim te vegānismam savā uzturā, un es to nedarīju tā, ka es tagad varbūt izēdīšu visu to ledskapī, kas man tur ir, pieniņu izdzeršu, olas apēdīšu, un gaļiņu izcepšu līdz svētdienai, bet es kaut kā tas notika tik ļoti spontāni, un es vienkārši tajā brīdī aizgāju pie ledskapa, izmet ārā visu lieko pēc maniem jaunajiem dzīves stila standartiem. Un tajā brīdī to uzsāku, un tas pats arī ar sportošanu, ar kaut kādām citām lietām dzīvē, kuras mēs gribam darīt, vai tas valodas mācīties, vai iet pavisam citā profesijā. To vajag darīt uzreiz, nevajag apsvērt šo te iespēju. Protams, kā kurā gadījumā, bet lielākoties vajag iet un darīt uzreiz, nevis domāt, un tas arī par skriešanu no rīta piecelties un neskrolēt telefonu un nelasīt ziņas, bet piecelties, izdarīt kafiju un iet. Sagatavoties dienai. Tas ir kā, kad ļoti daudz cilvēku runā, tādi apzinīgie, par to, ka tev ir iepriekšējā vakarā jāsagatavojas nākamās dienas
plānām nākamajai dienai kā tādai. Bet okay, atgriežoties vēl atpakaļ pie tā, kad vai mēs to darām tāpēc, ka mēs gribam forši izskatīties, lai būtu forši bildes. Es domāju, okay, tā ir viena lieta, es tev piekrītu, tas ir forši, bet tajā pašā brīdī ir forši apzināties to, ka, nu, ja tu lietas sūdu sevi, nu, tad negaidi no sevis kaut kādu pārsteigumu. Nu, tad, diemžēl, arī būs. Nu, un tas jau arī redzam šobrīd pasaulē, saistībā gan ar plastiskajām operācijām un visādu veidu brīnumu līdzekļiem un super programmām, kuras tev viens nedēļas laikā pārvērtīs par citu cilvēku, bet, diemžēl, tā nenotiek un ir jāiegult kaut kāds darbs. Again. Jā, visam ir process, jo cilvēki grib visu uzreiz, ja nav šodien, tad visiem nav ideālās attiecības tagad, man vairs neko nevajag. Jā, visi, nedēļa, visi, ja nav nedēļa, visi. Mēs šķirmies, mēs nevaram piestrādāt pie tā, lai saprast viens otru. Kaut gan dzīve varbūt ir tik gara vēl īstenībā. Tieši tā. You, tā kā, you never know, nu tu nekad nevar zināt. Viņa var būt ļoti īsta, viņa var būt ļoti gara. Tieši tā, mēs nekad nezinām. Tieši tā. Tu esi laimīgs? Es esmu laimīgs, ka es varu darīt to, ko es daru. Es esmu laimīgs par tām iespējām, kuras man dzīve piespēlē, kaut vai arī viss šis te pusgads, kas ir aizvadīts 2021. Gadā, un tās iespējas, kuras man ir nākušas vispār visas dzīves laikā, un nav jau bijis tā, ka šī dzīve ir baigi rožainā bijusi, un visi tie piedzīvojumi un pārdzīvojumi un sevas salaušanas procesi, tie jau ir... Kā teikt, esmu priecīgs, ka viņi ir bijuši un nav tā, ka es savu dzīvi šobrīd to, kas man ir viss bijis manā dzīvē, es neatceros tos. Manī iekšā nav tās negatīvās emocijas, kuras ir bijušas tajā periodā. Es atceros šos notikumus, bet es esmu laimīgs par to, ka es esmu šeit un es novērtēju to pieredzi un atkārtošos par to, ka tas man ir darījis tikai stiprāku un iespējams labāk cilvēku, un tas aizved uz kaut ko vēl tālāku. Tas sanāk, ka tu neko nenožēlo savā dzīvē. Es nenožēloju tādēļ, ka nu, varbūt kaut kāds sīkums par to, ka aizvakar izēdu varbūt ar saldējumu burku, jā. Vai, tu kaut smiega kāds... cukuru līmenis, insulīns, tikai uz debesīs, paldies. Bet kopumā nē, jo man liekas tikai jau, ne jau uzreiz dzīves beigās, bet laikam ejot, mēs novērtējam šīs situācijas, un tik bieži ir tā, ka tās durvis kaut kur aizvarās, tad pēc laika saproti, kāpēc tā ir bijis, un tas ir tiešām aizvedis pie kaut kā daudz labāku un foršā. Protams, es varētu vēlēties, lai šobrīd dzīve būtu nedaudz citādāk, nebūtu pandēmija, būtu daudz brīvāk. Jā, bet zinkā, šī ir vēl viena lieta, par ko es esmu runājis cilvēkiem, un daudz cilvēku saka, bet es gribētu tā, kā bija kādreiz, kā bija vecam, bet, tā nekad bet aizmirstam, vairs nebūs tā, kā bija kādreiz. Es, protams, gribētu, zinkā, es gribētu tā, kā bija, nezinu, 95. Gadā, kad tu varēji bezrūpīgi, nezinu, vasarā spēlēties ārā līdz 12. Vakarā, ēst bulciņas no kaimiņu augšas dzīvoļa, kur viņas cepu un omīt, tev uzvārīja kumilīšu tēņu, jūs skatījāties kapeņu stāstiņas, bet... Jā, vot tieši tā, vot to bezrūpību gribētos. Gribētos, viņi, kā, jā. Bet to 90. Gadu vaibu, to vidi tādu. O, jā. Vai nevis 2015. Bet vot tieši to 90. Gadu tādu, tieši čiliņu tādu. Jā, un tad... Tur es to piekrītu. Bet arī cik ilgi. Jā, bet cik tā, ilgi, vai ne? Tā. Un bet tajā brīdī es atceros par to, ka, es izaugšu liels, es būšu dziedātājs, man būs koncerts, un es skatījos uz Olgu Rēcisku mikrofonu aptaujā, viņiem bija tāds mikrofons, to lielo švāmi un Džoršu Siksna un vispārējie Latvijas dižgari. Un es tajā brīdī domāju, kaut es ātrāk pieaugtu un kaut es varētu būt viņu vietā. Klasika, vai ne? Jā. Tad, kad tu esi maziņš, tu gribi ātrāk pieaugt, man bija tā, ka kaut man ātrāk bārda augtu, kaut man ātrāk būtu balsu lūzums, lai es tur ātrāk tiesības dabu un mašīnu, visu. Tagad tu to dabu un saproti to, ka tā ir tāda ilūzija. Jā. Tā ir tāda ilūzija. Kas tev ir mīlestība? Vārds mīlestība. Kā tu to izproti savā dzīvē? Mīlestība ir vajadzīga, un mīlestība baigais virzītājs spēks, un tas ir arī viens no pamata elementiem, kas ir man nepieciešams manā dzīvē. Tāpēc nezinu, ir mīlestības daudz dažādas izpausmes, un es mīlu savu darbu, es man patīk mīlestība kā romantiska, protams, forma, jo
jo tas, protams, tev ienes arī iekšā organismā iekšēji daudz, daudz labas emocijas, kuras tev ir nepieciešams, bet savukārt arī bieži tas ir tas, kas tev varbūt piezimē. Jo ir tā, ka tad, kad tu esi iemīlējies, tu gribi aizbraukt, nezinu, uz kino, uzēst popcornu, paskatīties filmus un... Jā, tev nav laika muļķībām. Nu, jā. Savu veidu mīlestība arī ir savu veidu īstenībā tad muļķība. Jā. Bet tajā pašā brīdī tev nav laiks muļķībām kaut kādām, kas... Nu jā, mīlestība ir kaut kāda lieta, kas... Viņa nevar būt slikta. Tā ir tāda labā muļķība no sērijas. Bet ar viņu jāmāk apieties. Jā. Un es nezinu, vai es to māku, bet... Man šķiet, ka mēs visu dzīvi dzīvojam, kamēr mēs iemācamies kaut ko. Vai arī tas teiciens par to, kad kapakmens būs mans diploms. Mēs visu dzīvi mācamies. Nekad nebūs pietiekam labi, nekad nebūs perfekti. Un izmēr arī nekad nevajag būt perfekti, jo perfekts neeksistē. Perfekts ir garlaicīgs. Tas ir garlaicīgs, un tas nav kaut kas īsts, perfekts. Ir cilvēki, kas sauc sev par perfektiem vai labelo, norāda, ka tas ir kur ir šeit cilvēki? Jā, tieši tā. Kur tieši tā. Tas tā kā, lai paceļ akmeni tas, kurš nav grēkojis. Nu jā. Un piepieši neviens akmens netiek pacelts, jo visi ir grēkojuši. Nu jā, tieši tā. Un grēkos, un ja kāds nav grēkojis, tad viņš grēkos. Bet arī ir, jā, tā arī grēki ir veids, kā mēs izzinām sevi, un tur arī, protams, parādās, vai mums ir šis raktūrs turpināt šos grēkus, vai tomēr censties negrēkot, bet arī grēkot šeit vajag. Jā, mēs dzīvojam tādā laikā, kad kārdinājumi ir uz katru stūra. Tu atver telefonu un ir pilns ar kārdinājumiem. Ir jābūt ļoti īstenībā tādam spēcīgam cilvēkam, lai viņš neiegris kārdinājumā. Bet tas arī ir kārtējais darbs ar sevi. Mums tas ir nereāli. Jā, tas nav reāli. Es pats ļoti bieži krīt kārdinājumā, kaut vai runājot par tīri tādām primitīvām lietām, kā pieiet pie saldātājus un paņem to saldējumu vai nepaņemt. Vai ne? Tajā brīdī es tomēr viņu paņemu vai kaut kāds alkoholiets. Es neesmu alkoholiķis, man tā nav problēma, bet šeit tad es mīlu ietvert. Lai gan esmu domājis par to, ka gribētu atteikties no alkohola pavisam, bet tad ir kaut kādi brīži, ka tu tomēr nedaudz iedzer. Ar smeķešu man nav problēmas un azartspēles arī. Nespēlēju, bet... Kaut kāda atkarība vajag dzīvē. Atkarība vajag dzīvē, un es gribētu, lai man būtu mazāk kaut kādas atkarības, kuras man ir. Kaut vai tas pats telefons, un es arī ar to tagad mēģinu kaut kā sadzīvot. Un, pat ne sadzīvot, bet... Kaut ko mainīt. Mainīt, un es cenšos tagad no rītiem tiešām. Nepavadīt pusstundu vēl gultā, scrollējot telefonu, bet celties augšā. Un es mēģinu arī jau vairākas dienas nelasīt ziņas, jo pēdējā laikā es sapratu ar to, ka manu psihi ietekmē tas, ko es izlasu ziņu virsrakstos. Loģiski negatīvisms, jo nobijies cilvēks ir viegli kontrolējams cilvēks. Tā, tas psiholoģiski ir. Tas, kas notiek šobrīd pasaulē, gan saistībā ar šo te pandēmiju, gan kariem un politiku un vispārējo, es saprotu, ka es ļoti neieceļinos šajās lietās, bet kaut vai izlasot šos te virsrakstus, es bieži saprotu, ka nu, tas man tik ļoti mentāli ietekmē, ka es vairs to negribu, un es jau vairākas dienas to nedaru, un mums no draugiem uzzina kaut kādas lietas, kas notiek, kad ir nomainījušies pāris ministri un kaut kas tāds. No, tiešām. Jā, bet tā nav tāda primāra bet informācija. Bet tā nav tāda lieta, jā, ar kuru, un es nepretendēju uz kaut kāda politologa statusu, un tas nav tās lietas, kuras man izmainīs tik ļoti dzīvi līdz ar to. Jo īstenībā tiešām tas atkal ir tāds kārtējais dzīves pierādījums, jo mazāk zinās, būs labāk. Tieši tā, un man liekas daudziem cilvēkiem, jo īpaši tagad, kad ir viss šīs teorijas un vispārējais, un kā cilvēki savā starpā cīnās un... Jā, jo mēs dzīvām tādā laikmetā, ka tik viegli ir dabot, uzzināt, iegūt informāciju. Jā, tieši tā.
Tu kaut ko nezini, hops? Jā, bet Google. Ir jāmāk, jā, bet tagad ir tas laiks, ka tev jāmāk ir viņu filtrēt. Jā. Kādreiz bija viens sētas, kādreiz atsūtīja kaut ko, kaut kā atveda tur zirga pajūgā, iedeva un tu izlasīja, un tad tā bija vienīgā taisnība no sērijas. Tā, un tagad tik daudz ir un tik daudz viedokļu. Patiesībā es arī esmu domājis par to, ka daudz man kolēģi savos sociālās tīklos dalās ar saviem viedokļiem par politiku, par to, kas notiek, par filmām, par dažādām dzīves situācijām. Es dalos tādā varbūt vizuālā formātā, bet es ļoti reti izsaku viedokli par to, kas notiek mūsu valstī. Nu, tās ir tās lietas, kuras mēs nevaram ietekmēt. Nemaz. Tieši tā, nav jēga, man tas liekas ļoti lieki veltīt tagad savu pusstundu, lai uzrakstītu šo te savu pārdomu par to, kas tagad te notiek. Un... Kas īstenībā nevienam pa lielam neinteresē būs. Bet, tā, un... Jo tie kā ir viedokļi. Tie viedokļi. Tik daudz viedokļi ir, ka patiesības vairs nav. Tieši tā. Un vai tam ir jā, man ir kaut kāds viedoklis iekšēji, tie ir savu kaut kādu nostāju gan par politiku, gan par reliģiju un visām citām lietām, bet es necenšos ar to uzbāsties citiem cilvēkiem, un man liekas, tas ir mazliet lieki. Jā, tas ir atkal stāsts par to, ka patiesība ir, nav viena, ir mana, ir tava un ir īstā. Jā. Un, ja tev pašam nav savs viedoklis, tad tu vienmēr tiks raustīts kā tāda lēle. Uz pa lapa kreis, jo tev viss varēs tikt zem ādas, tev jebkurš varēs pierunāt ausas pilnas vai pārliecināt par kaut ko. Un te jau ir tas atkal mugurkauls. Nu jā, un es nezinu... Citreiz man liekas, ka varbūt man tiešām nav savs mugurkauls, ka es dzirdu šos te viedokļus, un tad es tā kā viņus uzklausu, un es neiesaistos tādās asās diskusijās, lai pierādītu kaut kādu savu patiesību, bet beigās saprotu, ka nē, tomēr tā ir labāk, ka es esmu savu veidu tāds sūklis, šis cilvēks ir izrunājis to savu viedokli, bet es neesmu viņam atbildējis ar kaut kādām savām domām, ar savu agresiju, jo būtībā tas, nu, man tas nav interesanti, un man negribas iesaistīties kaut kādās diskusijās par to. Un tas arī ir bieži, kad ir cilvēki, kas publiski izsaka viedokli par mani tajā pašā Twitterī. Protams, ir reizes, kad es par to iesmēju pats un Bet patīkam nav, tik un tā. Patīkam nav, jā, tas kaut kur nosēž, bet te atkal ir tas pats sports un tas pats cits lietas, un bieži arī tas, ka, jā, es varbūt neatbildu, bet es man iedod tādu spērienu pašam pa pakaļ sev, un motivācija iet tālāk, un varbūt negluži pierādīt kaut ko kādam, bet tas atkal tāds pagalīt tavu mugunim iet tālāk. Protams, jā. Ielidojot Krievijā, tev neliks puķņīgi pie kākala un neteica visu tagad... Absolūti nē. Man bija iespēja dabūt šo Sputnika vakcīnu Krievijā. Un kāpēc atteicies? Tādēļ, ka es nepaspētu veikt šo tev otro vakcīnu, bet... Kad viņi jāveic pēc 10 gadiem otru plotu, jā? Nē, bet tas 21 dienas starpā man jau bija pēc 19 dienām jau bija jābrauc prom no Krievijas līdz ar to. Nē, skaidrs. Ir teorijas neuzspēja, bet nu redz atkal viss noteikti... Tas ir cita jautājums par Ameriku. Jā. Tu man šķiet tieši bija tajā laikā, kad viņi pieņēma jauno likumu, kad var staigāt bez maskām tie, kas ir vakcinēti. Vai ne? Jā. Kā tas izpaudās dzīvē? Man jautājums, jo es to nespēju saprast. Iedomājies, cik ļoti liels cilvēku resursu tiek patērēts policijai, lai pārbaudītu. Tas drīzāk, ja būtu otrādā, ka tas, kas ir vakcinēts, tam, piemēram, es nezinu, tur ir sarkanas džempers uzvils, un tad tu reidzi, bet tagad visi tak novilks maskas, nu kā, tu esi potēts vai nē, es tak novilks maskas, nu kurš es tev pārbaudīju, nu tu vienkārši nelīdīs klāt kaut kādiem lieliem, tur varbūt tās, nezinu, tur saviesīgiem pasākumiem. Kā tas bija, kā viņi kontrolēja, un tik tiešām policisti gāja un pārbaudīja tos cilvēkus? Es gan aizbraucu tieši tajā brīdī, kad tas... sāka ieviesties tā kā praksē, okay. bet es redzēju sajūsmu, protams, daudzos cilvēkos, jo man paziņas un draugi lielākoties bija vakcinēti apkārt, un līdz ar to viņi arī bija priecīgi par to, bet tas, manuprāt, vairāk ir saistīts ar to, ka tieši ārā tu var to
to darīt, lai gan es arī ārās. Nu jā, jo sākās koncerts, sāka notikt. Jā. Sāka notikt tie paši UFC, piemēram, cīņas. Jā. Tas bija drausmīgi skatīties UFC pie tūkšas arēnas. Jā. Vai kaut kādā vienkārši tumšā stūrī, kad tu dzirdi, ka tie sportisti viņi kungst un viņi bļauj, ka viņiem iesit. Vai? Nu tā kā nu, smieklīgi, nu tā likās, ka tev nav tā atmosfēra. Bet es domāju, arī ir saistīts ar to, ka tev ir kaut kāds digitālais certifikāts, kur tu parādi, un tad tev ir iespēja... Visticamāk, jā. Nu, gan jau, ka tā, vienīgi tas, ka baigais cilvēku resursi tiek iztērēts, lai iet un pārbaudītos visus. Skaidrs, ka tur kaut kādi noteikti mazie tie nostūri, kas ir ne tie labākie krimināli, tur mums vispār viņiem visi vienalga. Tas gan jā. Kaut gan citos Amerikas štatos, es biju Kalifornijā, un tur vēl līdz galam nebija saprotams, kā viņi to pielietos. Bet, teiksim, Teksasā, Houstonā, tur klubi viss vaļā, visi pasākumi, visi maskām. Jā, tas ir arī, un... tas ir vēl viens stāsts par to, ka Amerika ir tik liela, ka viņiem tā likumdošana nemaz nav visur vienāda. Nu, kad ir katrs štāts, jo man ir viens klients arī, kas ir no Bostonas, viņš saka, viņš bija Floridā. Jā, kur arī tur ir jā, pilnīgi brīvi. Pilnīgi brīvi, viņš saka, vienkārši viņš tur nekustamos īpašu, ar nekustamiem īpašiem nodarbojas. Viņš saka, pilnīgi brīvi, viņš pat lidoja viss. Tur maska bija jāuzvēl tīri, tik tā, nu, tur ķeksī. Viņš atbrauc atpakaļ uz Bostonu, atlidoja un pilnīgi cits stāsts ir atkal. Un viņš prasīja, kas Eiropā notiek, viņš uz Eiropu grib atlidot un investēt naudu. Un arī vienkārši tā, ka kā pasauli viena, likumi viena, it kā doma, bet interpretējums tik dažāds. Un... Tieši tā, un arī tas pats te Latvijā, kā tas dzīvē tiks ievies un praktizēts. Un... Nu, mēs jau ņemsim kaut kādu piemēru atkal. Jā. Tikai kuru piemēru mēs ņemsim, no, jo nav jau pareizais. Un... Nu, es skaidrs, ka nu, labi, neapvainosim nevienu valsti tagad un neteiksim neko slietu, bet ir vietas, kuras pat valsts, kuras pat neatzīst, ka būtu vispār COVID. Jā, absolūti, jā. Jā, nenosauksim vārdā, bet tas tik smieklīgi, viņiem pat nav reģistrēts. Neviens gadījums piepeši tajā valstī nav vispār nekā. Bet jā, ko mēs varam no tevs gaidīt vasara priekšā? Kas notiek, Markus? Es ceru, ka mans telefons tagad būs karš līdz ar jaunajiem visa veida ierobežojumiem un ierobežojumu mīkstināšanu. Līdz ar to es ceru, ka šī vasara būs daudz aktīvāka nekā tā bija pagājuši, kad, protams, jau pieminētais X-faktors un ļoti gaidu šo te 4. Sezonu un būs arī ļoti interesanti šajos te jaunajos socializēšanās apstākļos radīt šo televīzijas projektu. Un ir daudz visādas idejas un vēlmes katrā no tām sfēriņām, kurā es darbojos pastrādāt, braukšu vasarā uz Kijavu, uz vienu citu televīzijas projektu piedalīties, un sapņi ir liela, un tāda paša kā 18 gadu vecumā un 10 gadu vecumā līdz ar to. Vai... Ir forši nepazaudēt to iekšo bērnu. Jā, un ne, vajag... To pusaudzi, to vajag naivo. Vajag vienmēr turēt cieši sev klātu un turpināt sapņot ar tādām pašām acīm arī, tā, ka tev būs 50 un 70 gadu un turpināt mācīties izaugsme. Tas ir pats svarīgākais katram cilvēkam. Jo starp citu tiešām tā, ka tu pasaki, Markus Rīva man ir vienādība zīme Ukraina, Kijeva, Krievija, show business. Kaut kā es vairāk kaut kā velku paralēls ar to. Nezinu, varbūt kaut kā man vienkārši zemoziņā tas sēž, varbūt no taviem sociāliem tīkliem, bet kaut kā es velku paralēls, kad tur tu jūties kā tiešām zivs ūdenī, vai ne? Ir tā, kaut kā man es jūtos, man kā zivs ūdenī arī šeit Latvijā, vienkārši šeit... Tur ir cita apgrieziena, tur ir cits tirgus. Cits... Es domāju, ka tas ir tas, kas tev uzrunā visvairāk, vai ne? Absolūti, jā, un arī mentalitāte ir nedaudz citādāk šajās te valstīs, un negribu teikt, ka kaut kur ir labāk vai sliktāk, vienkārši ir katrā tirgu ir savu spēles noteikumu, un ja man šeit nepatīk, tad es jau sen šeit nedzīvotu un nedarbotos arī tepat Latvijā, un tāpat Rīgas sauc par savām mājām, un tas ir dzimis, audzis, un turpinu radīties šeit, un darboties viskaut kur. Būs jauna mūzika? Jauna mūzika būs, absolu. Būs jauni kaut kādi projekti kopā ar citiem mūziķiem? Jā, es par to domāju, ja man liekas, tas ir ļoti interesanti. Un... Kaut kāds cross-sell marketings jau uztaisa. Jā, nu, protams. Kopā ar kādu. Pagājuši, kad bija ar Samantu, pirms tam bija ar Dināru. Ah, pareizi, tev arī Dināru bija pareizi. Jā, arī ar Aminatu ir bijuši sadarbības un... Nezinu, mašu kaut kādu reperi? Kaut kādu, es par to domāju, es par to domāju. Tu pats neesi mēģinājis repot, ne? Es esmu, nu, nosacīti repojis, es neesmu
repers, tā vārda tiešajā izpausmē, bet tāds rečitatīvs lietas man ir bijuši manas paša dziesmās un tādi īsi fragmenti, to man liekas labāk uzticēt cilvēkiem, kuriem tā ir tā ikdiena, laikam, pamatlieta, jā, tieši tā. Un, man liekas, tas arī tādā sadarbības ziņā būtu ļoti daudz interesantāk, kad ir kaut kāds repers piesaistīts. Un, jā, vai nekāpēc nē, tas būtu tiešām interesanti. Kaut ko pamēģināt pilnīgi citu, tā kā. Jā. Tā kā, nu, redzēsim, ko dzīve atnesīs, ko piedāvās, un tikai jāņem šie te piedāvājumi, jārok, jālauž sevi. Būs supernova atkal nākamgad. Nu, es nezinu, vai viņi būs, to jau redzēsim. Es domāju, vai tu piedalīsies. nu, to mēs redzēsim, vai viņi būs. Tad... Tas ir tāds, laikam, sensitīvs jautājums, vai ne? Nē, absolūti nē. Es tā smejoties vairāk nekas personīgs. Es domāju, ka tā arī ir tāda laba pieredze pašizaugsmu. Un arī es nezinu, kāpēc šis stāsts ir tāds un to, kā tam jānotiek, to es uzzināšu savas dzīves beigās, cerams, ka viss notika tieši tā, kā tam jānotiek, pametu šo tas apnes pavisam noteikti neesmu, un es tik tiešām ļoti vēlos to izdarīt, un tas nav tikai, tā teikt, ķeksīšu pēc izdarīt, man ir savi tādi ļoti strukturizēti punkti. Konspekts mājās ir tāds referāts, jā, kāpēc tu to vēlas izdarīt. Zinātnes pētnieciskais darbs, uztaisīts ar schēmām, visu. Tagad lūdzu PowerPoint. Zin kā, man šeit, ka tev tas supernovs stāsts ir tieši tāds pats kā Leonardo DiCaprio ar Oskaru. Tieši tas pats, vecīti vienā brīdī izšaus. Nu, būs, es pārliecināts, būs, es tev to novēlu. Tu vienreiz izšaus. Nu, nav variantu, nu, vienkārši dzīvē tā nenotiek. Nu, tā nevar būt, ka nevar sanākt, nu, tā vienkārši nevar būt. Nu, to es tev tiešām novēlu. Būs labi. Galvenais ir virzīties uz priekšu, galvenais ir celties. Saģērbies, celies un ej uz priekšu. Un, kurš teica, ka būs viegli? Neviens nedēļ. Un, ja būtu viss viegli, tad tas nebūtu... Tad tas nebūtu vairs tas. Neesam mēs šeit, lai būtu viegli. Taču tā. Diemžēl, neesam. Bet jā, vakars ārā silts, saulīte spīd, vēl nedaudz spīd kaut kas mums tur ārā aiz loga. Jāiet paskriet. Jāiet vai nu paskriet, vai arī terases ir vaļā. Jāiziet, jāuztaisi garais vakars. Nu, es nezinu. Man patīk agrē rīti, man patīk 5-6 celties augšā. Nu, ne meditēt, tas negribu teikt. Bet sagatavoties, jā. Sagatavoties dienai, nosiņoties lieliem plāniem, gan tai konkrētai dienai, gan vispār kādam metapam uz priekšu savā dzīvē. Un es tā jūtos labi, tā ir tāda mans savu veidu formula. Kā sevi gan disciplinēt, un ja vienam patīk aizbraukt uz junk food ēstu un piemaukties ar kaut kādu superlielo komplektu, tad mana formula, kā justies labi, ir agresīts. Dot laiku sev, jā. Vai ne? Tāpēc arī ir laiks dot laiku mums sev, mēs beidzam šo epizodi. Paldies tev. Mēs man tikko ieskrējāmies, jā, bet forši, paldies tev, prieks redzēt, prieks, ka es atpakaļ. Prieks, ka darbojies. Apusē. Turpini. Paldies tev. Tu arī turpini. Nedomāju pakrist. Paldies tev, vecais, turās. Paldies. Paldies visiem, kas skatījās. Pavisam drīz jau mēs atkal atpakaļ būsim viesistabā, kur gan citur. Paldies jums visiem.